Esiet sveicināti! Kuldīgas tehnoloģija un turismu tehnikumā jaunatnes programmas Future Heroes konferencē ar galveno tēmu Meitenes veselība. Tās ir piecas jaunietes, kas no dažādām Latvijas vietām satikās uzņēmējdarbības programmā Future Heroes un nolēma īstenot savas līderības un izaugsmes prasmes projektā Care for Self. Ar šo projektu viņas vēlas aktualizēt jautājumus par jauniešu veselību, veselīgu dzīvesveidu, ēdienu, fiziskajām aktivitātēm, kā arī iespēju skolās bez maksas saņemt higiēnas preces. Viena no aktivitātēm bija bērnu un pusaudžu ginekoloģu Silonas Auziņas lekcija Kuldīgas tehnoloģija un turismu tehnikumā par meitiņu reproduktīvo veselību. Uz to sanāca apmēram 75 jaunietes. Meitenes dzīves, vispār visā meitenes dzīves posmā, varētu izdalīt nosacīt 5 meitenes dzīves periodus. Es pieminēju to pirmo dzīves periodu, to pirms piedzimšanas. Viņa arī sauc svešādā antenatālais, no vārda natum, nozīmē piedzimšana. Tas ir tas dzīves periods jūsu dzīvē, kad jūs vēl bijāt māmiņai zem sirds, jūsu māmiņai zem sirds. Un tas, kā māmiņai norītēja, jūs māmiņai norītēja rūpniecība, tad, kad viņa gaidīja jūs, ir ārkārtīgi svarīgs periods visām tam pārējām laikam, kad jūs piedzimsiet un augsiet un pašas izaugsiet par veselu, protams, par veselu sievieti un laimīgu sievieti. Ilona Auziņa atzina, ka jautājums par meiteņu reproduktīvo veselību joprojām ir aktuāls, jo skolās par to runā maz. Es domāju, ka meitenes, nu tikai meitenes, protams, arī zēnu vispār cilvēks kopumā, viņam nav īsti labas zināšanas un informācija par to, kā vispār viņa ķermenis darbojas, kā viņš strādā, kas ir norma, kas nav norma, kas ir pieņemama, ar ko var sadzīvot, ar ko nevar sadzīvot, ko var gaidīt. Un ja mēs, piemēram, tagad runājam Latvijā par tik akūtu tēmu un aktuālu kā demogrāfiskā problēma un dzimstības samazināšanos, jo mēs zinām, ka mums tagad dabīgais pieaugums ir lielos mīnusos noticis, tad tas ir saistīts arī ar reproduktīvo veselību. Un ja mums, piemēram, meiteņu organismi kļūst ar vienu nu, reprodukcijai negatavāki, ja varbūt ar dažādām novirzēm, nu, tad mēs nevaram gaidīt, protams, tā nav tikai reprodukcijas problēma, bet tai skaitā, tad mēs nevaram gaidīt, ka mūsu dzimstība pieaugs, palielināsies un ka jaunās meitenes izaugs par veselām laimīgām sievietēm. Kuldīgas tehnoloģija un turismu tehnikuma audzēkne Estere Reimārte, kura ir viena no komandas Care for Self un ir topošā turismu pakalpojuma konsultante, atzīst, ka izvēlētā tēma ir ļoti svarīga. Mums bija šī izvēle, ko mēs gribām tā kā pilnveidot, ar ko palīdzēt, un es pati arī izvēlēju šo veselību. Tad mūsu mentori tā mudināja, mums tur ļoti plānojām, ko mēs varētu darīt, kā to vispār izdarīt, un kā atrast šo problēmu Latvijā, ar ko mēs varam tā kā attīstīt. Un, jā. Tad mēs arī nonācām par šo veselību, ka šī par šo veselību netiek runāts daudz un kad tiek novārtāts tāds un pēc visu šī Covidā ir nu, problēmas radušās un redzu arī draugu lokā, ka jā, tā bija un tāpēc arī izvēlējām šo mērķi. Es noteikti uzzināju, jā, daudz ko jā, un bija tādas lietas, kas viņas jau ir, protams, notikušas jau daļa no tām un tas bija tāds, nu jā, nu notika, bet nepievērš uzmanību tam, kad, cik agrā vai vēlā vecumā, un bija lietas, kas arī bija pilnībā jaunas, piemēram, par kaut kādiem paņēmieniem, kā mazināt sāpes un tā tālāk, par to es nebiju dzirdējusi iepriekš. Future Heroes ir uz izaugsmi vērsta vadības un uzņēmējdarbības programmu jaunietēm vecumā no 14 līdz 17 gadiem, lai atraisītu viņu potenciālu un radītu pozitīvu ietekmi pasaulē. Pusgadu 50 jaunietes no dažādiem Latvijas reģioniem piedalās 8 prasmju darbnīcās, lai praktiski darbojoties un sevi pilnveidojot, rastu iedvesmu jaunām idejām, kas pieredzējuši mentoru vadībā īstenoto sociālā vai biznesa projektā. Šai grupai mentore ir uzņēmēja Mārika Ģederte. Man sākums nebija viegls. Es tā vairāk tāda kā mamma. Man likās, man visur jāiesaistās, man visur ir jāpalīdz un kaut kādas lietas var daudz ātrāk izdarīt. Es arī pati mācos šo pacietību, mācos ļaut viņām kļūdīties un ir kaut kāds brīdis, viņam šis projekts nav viegls, jo meitenes ir cita citu nepazīst. Viņas ir no dažādām Latvijas vietām.
Un lai izveidotos projekts, lai izveidotos brīnišķīga komanda, bieži vien varbūt nepietiek it kā ar vēlmi to visu darīt. Ir jābūt vienam, kurš uzliek viņus uz to pareizo ceļu, pasaka, varbūt, nu, viņam arī ļoti svarīgi, ka tas atbalsts, ka tu jebkurā brīdī pa nakti var piezvanīt un pateikt, ko darīt lietas labā. Man pašai šī programma pavisam noteikti dod jaunus kontaktus, jo, kā jau minēju, meitenes ir no visas Latvijas. Līdz ar to, ja kaut ko savaigās, tad zini, pie kā vērsties, kam kas vairāk padodas, kam mazāk. Un komunikācijas prasmes, kā arī to prasmi sadarboties ar jebkuru cilvēku. Meiteņu īstenotais projekts paredz arī to, ka Kuldīgas tehnikumā būs pieejamas bezmaksas higiēnas paketes. Mēs esam ļoti pateicīgi uzņēmumam Bello un atkal šim projektam Future Heroes, kas dāvinās lielu skaitu higiēnas preces meitenēm, kas ļoti, ļoti noderīgi, jo mums ir dienesta viesnīca, kurā dzīvo nedēļām jaunietes, ja, kas patiešām ir ļoti, ļoti vērtīgi. Tīks ieguldījums atkal jāsaka meitenes veselībai, meitenes higiēnai un patiešām ļoti palīdzēs meitenēm. Future Heroes vadošais partneris ir Valsts izglītības satura centrs. Dalība programmā ir bez maksas, taču tajā var iekļūt konkursa kārtībā. Ieva Benefelde, Lansperševicis, Grundas televīzija.